bet šai nedēļas nogalē Kuldīgas novadā Varmē pirmo reizi notika maizes svētki Varmes muižā. Tajos ne tikai godā tika celta maize un tās ceļš no grauda līdz kukulītim, bet pēc ilgāka laika durvis apmeklētājiem vēra Varmes muižas erbeļs. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Vārmenieku akmiņās joprojām ir reizte tik slavenā maizes ceptuve Zelta kliņģers. Lai arī tā vairs nedarbojas daudzus gadus, tās vēsture rosinājusi pirmo reizi sarīkot maizes svētkus. Katru rītu Vārmē smaržoju pēc maizes siltas, kraukšķīgas, garoziņas. Cilvēkiem tā pietrūkst. Pajautā Zelta kliņģera darbiniekiem, kas ir strādājuši Zelta kliņģerī, praktiski ik katrs atbild, kad pietrūkst tā smarža. Varbūt caur tiem svētkiem to smaržu var būt mazlietiņu. Var just viegli nav. Kā viņi kādreiz to visu dabūja gatavu, ties viņi zina. Mums šits viss jāsaglabā ir, ko tam mūsu bērni redzēs, mazbērni. Savādāk tikai datori un telefoni, bet nu, vajag atjaunot. Tādas lietas jāsaglabā. Zelta kliņģera vēsturi un iespēja sajust gadsimtos kopto arodu pasākuma laikā bija senajā Vārmes muižas ērberģī, jeb kalpumājā. Jāteic, ka arī ērberģi stāsts ir unikāls. Pirms aptuveni 4 gadiem neapdzīvotā vairākus gadsimtu senā ēka bija nolemta nojaukšanai. Bet tas nozīmētu, ka nebūtībā aizies arī tās vēsturiskais 16,8 kvadrātmetru lielais mantaļas kurstenis un citas senās būvgaldniecības vērtības. Vietējie cilvēki iestājās pret to, izveidoja biedrību un savu iespēju robežās ēku saglāba. Pašvaldības rīkotajā izsolētā nonāca Kristīnas Krauzes rokās, un nu pēc liela pārtraukuma ērberģis atkal bija atvērts cilvēkiem. Šis skurstenis šeit ir stāvējis gadiem. Ēka varbūt ir mainījusies, ja? Bet skurstenis stāv spēcīgi ar maizes krāsni iekšā, un viņš tādā veidā viņš ir cilvēkiem. Cilvēkiem šeit jābūt, un tā ideja tāda, ka šeit varētu, kā jūs šodien redzat, šeit varētu būt vēsturiskas ekspozīcijas, protams, kaut kas saistīts ar maizi. Vieta te tiks atvēlēta arī mākslai, un jau pirmajā dienā te bija aplūkojama Flandrijā austa kopija no Luvras muzejā esošā Bernarda van Orleja 16. Gadsimtā darinātā gobelēna, kā arī pirmā zināmā lībiešu mākslinieka Jāņa Beltes glezna. Kā arī no grauda var rasties īsti mākslas darbi. Maizes svēt kos parādīja kūku konkursā pagatavotie gardumi. Ieva Benefelde, Lants Peršavics, Skrundas televīzija.